Re, viss ēters ir te! Jau šo piektdienu jauno sezonu iesāks Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris. Koncertu programma veltīta Ludvigam van Beethovenam. Izskanēs komponista 1. Un 9. Simfonija. Pie diriģenta pults franču maestro Jean-Claude Cazadesi. Šodien preses konferencē viņš atklāja, ka priecājas atkal satikties ar mūsu orķestri un atjaunot sadarbību. Beethovena 9. Simfonija viņaprāt iemieso humanismu, tā ir kā komponista mūža bilance un vēstījums nākamajām paudzēm. Savukārt Nacionālā simfoniskā orķestra dzīvē šī sezona būs zīmīga ar to, ka orķestra mājvieta, Lielā ģilde, no februāra tiks nodota pārbūvei. Orķestris ikdienā mēģinās Dailes teātrī, bet koncertus sniegs visā Latvijā. Mūsu misija būtu šajā laikā klausītājus aizvest sev līdzi uz šīm koncertzālēm, kur tiešām var izbaudīt ļoti labu akustiku, katrā no tām atšķirīgu, bet gan Ventspilī, gan Gorā, gan Liepājā. Visā šajās koncertzālēs, mūsdienīgajās koncertzālēs, ir laba akustika, katrā varbūt cits mazliet formāts, bet Rīgas klausītājiem, es ceru, ka mūsu fani būs gatavi braukt uz šīm koncertzālēm.